Re, viss ēters ir te! 56 gadus vecais Grammy balvas laureāts, funk un R&B komponists, multi-instrumentālists un vokālists Džons Klīrijs no džēza dzimtenes New Orleanas ir viens no pieredzējušākajiem šī gada festivāla Rīgas ritmi māksliniekiem. Leģendārā amerikāņu blūza dziedātāja Bonija Raita, kurai meistars radījis mūziku, nosaukusi viņu par 9. Pasaules brīnumu. Lai arī Klīrijs biežāk muzicē nekā runā par mūziku, šodien skaņradi bija iespēja sastapt meistarklasē Latvijas radio pirmajā studijā. Viņš meistarklasi salīdzina ar automašīnas motora pārsega pacelšanu. Domāju, ka cilvēkiem, kas nav mūziķi, varētu būt diezgan interesanti uzzinot, kādas darbrīkas mēs izmantojam un kā strādā dzinējs, kāds ir šis laikietilpīgais mācīšanās process mūžu garumā. Es domāju, ka cilvēkiem, kur nenodarbojas ar mūziku, tā ir pilnīga mistērija par to, kas notiek uz skatuves, bet es arī negribu šo mistikas plīvuru noņemt nost. Meistarklases kļuvušas par neatņemamu Rīgas ritma sastāvdaļu un šogad tās sniedz gandrīz visi festivāla galvenie mākslinieki. Meistarklašu klausītāju vidū gan profesionāļi, gan arī tie, kuri ir vēl šī ceļa sākumā. Man ļoti interesē tieši, kā aprakstīt, cik svarīgs ir bass, piemēram, un arī bungas, ne, kā tāds viss to pamat liektai mājai un mašīnai patiesībā, jā. Un kā pēc tam vispārējo būvē, lai būtu viss tas kopskaņu un labas, lai labas skanātu. Nu, man ļoti interesē mūzika, un es arī mūzikas skolā Zviedrijā, Stokholmā. Un tad varētu atnākt uz vien šī tāda konferences ļoti inspirē, vismaz man kā mūziķi, dabūt jauns, klausīt jauns džandrus un redzēt, kā cits cilvēks strādā ar mūziku. Tā bija tad burtiski pusotru stundu gara lekcija ar dzīviem piemēriem. Es ļoti izbaudīšu šo. Man šķiet ļoti interesanti ir tas, ka zinot, kas notika mūsu reģionā tajā laikā un kas notika tur, tā ir tāda pasakaina sajūta, ka tu aptver un salīdzini šos te laikmetus un tradīcijas. Everyone knows that New Orleans is something tum, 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 tum. Zinām, ka New Orleans ir saistīta ar kaut ko šādu, bet neviens nezina, ka tur ir tik daudz un dažādu grūvu veidu un visu laiku ir sajūta, wow, tas ir kaut kas jauns un tas ir lieliski. Kad tu klausies dažādu mūziku, tas tev pašam palīdz radīt daudz interesantāku savu daļradi. Tas ir kā to papildināt ar dažādām garšvielām. Šovakar Džons Klīrijs saspēlēsies ar latviešu mūziķiem koncertā Rīgas kongresu namā. Taču meistarklases pie citām festivāla zvaigznēm turpināsies līdz pat Rīgas ritmu noslēguma dienai 6. jūlijam. Zāne Brikmane, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.